Labdien! Mans vārds ir Gatis Šešņevs, un nākamajā servisā mēs runāsim par servisu Twitter un tā plašajām pielietojumu iespējām dažādās mācību aktivitātēs. Taču, lai mūsu darbs būtu sekmīgāks, vēršot pie jums ar lūgumu, lai nākot uz šo semināru, jūs jau būtu reģistrējušies šajā servisā. Tādēļ nākamajās minūtēs es soli pa solim parādīšu, kā tas ir paveicams. Tad, lai jūs varētu izveidot kontu servisā Twitter, jums ir jāatver pārvaldu programma un adrešu joslā jāieraksta adresīte twitter.com, ko raksta ar 2 T-portiem. Tālāk mēs ejam uz sadaļu neauto Twitter, jeb jauns Twittera lietotājs. Tajā mēs ierakstām savu vārdu uz vārdu, reāli eksistējošu e-pasta adresi un paroli. Un tālāk mēs piešam podziņu Sign up for Twitter. Nākamajā solī tiek pārbaudīta mūsu datu pareizība. Tad varam vēlreiz apsīties, vai esam pareizi ierakstījuši savu vārdu uz vārdu, vai neesam nekādu kļūdu pieļaujuši rakstot e-pasta adresi, vai mūsu parole atbilst drošības noteikumiem, kā arī mums ir iespēja pamainīt savu lietotāju vārdu. Un šeit vēl ir čeksītis keep me single up this computer. Šo čeksīti varam izņemt ārā, jo, ja mums šis čeksītis paliks ielikts, mēs ikreiz uzrakstot adresi twitter.com, dators ieies mūsu Twitter kontā. Un, lai nejauši tajā neieiet neviens cits, tad labāk ir šo čeksīti izņemt ārā. Un tad, kad redzam, ka šeit viss ir kārtībā, mēs varam spiest uz podziņu Create my account. Lūk, šajā brīdī jau praktiski mūsu konts ir izveidots, un šeit jau Twitter mums jau piedāvā sākt sekot kaut kādiem cilvēkiem. Tagad, ja mēs nopiešam podziņu Next, mums šajā brīdī Twitteris automātiski piedāvā kaut kādus populārus Twitter kontus, kuriem varam sākt sekot. Tas gan nav ļoti obligāti, bet varam arī dažus kontus izvēlēties. Un tikko mēs nopiešam podziņu follow, mēs jau redzam šo kontu pēdējās ziņas. Un tad izvēlēsimies vēl kādu kontu. Pieņemsim Egon Rager paņemsim. Tālāk sākam Next. Nākamajā solī mums jau Twitter piedāvā meklēt dažādus Twitter kontus pa attiecīgajām jomām. Taču šo daļu mums ir iespēja izlaist tādā veidā, ka mēs šeit adrešu joslā izdziešam ārā visu to, kas ir aiz Twitter.com. Tātad šeit padziešam ārā un atstājam tikai Twitter.com un spiežam Enter. Un lūk, mēs jau esam savā Twitter kontā, kurā es jau redzu ziņas no tiem cilvēkiem, uz kuriem es šajā brīdī sekoju. Twitter man automātiski piedāvā vēl pāris cilvēkus, kuriem es varu sekot un tā. Bet
Bet vēl ir viena lietiņa, kas ir jāizdara, lai mūsu Twitter konta būtu līdz galam reģistrēts. Lai mūsu reģistrācija būtu pilnībā pabeigta, jums ir jāieiet savā e-pasta kontā, savā e-pasta adresē, kuru jūs rakstījāt reģistrēties, uz kuru jums tiks nosūtīta apstiprinājuma saiti, uz kuru jums vajadzēs nospiest, lai reģistrācija pilnībā tiktu pabeigta. Tad, kad tas būs izdarīts, var teikt, ir izdarīts pilnīgi viss, un jūsu Twitter konts jau ir gatavs. Par visu pārējo mēs sīkāk runāsim seminārā. Ja interesē jau uzreiz kaut kas nedaudz cīkāk par Twitteri, tad varam doties uz resursu manaklase.wikispaces.com, kurā ir sadaļiņa Twitter mācību procesā, un kur jau šādi materiāli ir pieejami, un arī tuvākā laikā materiāli tiks papildināti. Tā kā šajā brīdī tas ir viss, un uz tikšanos seminārā, kurā tad mēs tiešām arī sīkāk runāsim, kā šo Twitteri var izmantot gan diskusijām, gan informācijas ieguvēji, gan dažādām ārpus klases un klases aktivitātēm. Visu labu un uz tikšanos seminārā!